dienas, un tā tas arī ir šajā gadījumā. Labrīt! Labrīt, ceturtdienas rīts saulains, gaisa temperatūra šobrīd no 10 līdz 13 vietām, Kurzemes piekrastē 14–15 grādi. Dienas pirmā puse daudz viet Latvijā saglabāsies saulaina, dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un vietām ir gaidāms arī neliels īslaicīgs lietus. Valdošais būs mērens, rietumu puses vējš, vēsāka diena ir gaidāma Kurzemes un arī Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra no 16 līdz 18 grādiem. Citviet valstī gaisa iesils līdz 20–23 grādiem. Un dienas vidū būs arī paaugstināts ultravioletais starojuma indeks. Rīgā rīts ir saulains, šobrīd 12–13 grādi, dienā gaisa iesils līdz 20–22 grādiem. Dienas pirmā puse būs saulaina, taču dienas gaitā Rīgā mākoņu daudzums palielināsies. Par to, kāda laikapstākļi gaidāmi citvieta Eiropā, tad Eiropas dienvidu un arī centrālajā daļā šajās dienās valda karsts laiks un daudz viet gaisa temperatūra pārsniedz 30 grādu atzīmi. Atēnās diena ir gaidāma karsta, taču tur ir gaidāms arī lietus, tāpat iespējams arī pērko negaiss 29 grādi. Līdzīgi arī Romā, taču tur gaiss iesils līdz 33–35 grādiem. Karsta diena ir gaidāma arī Parīzē un Briselē 31–36 grādi. Brīžiem šo te karstumu mazinās lietus un ir gaidāms arī pērko negaiss un negaisa laikā brāzmaināks vējš un arī stiprākas lietus gāzes. Nokrišņi šodien nav gaidāmi Viļņā, kur gaisa iesils līdz 20 grādiem, un arī Helsinkos un Tallinā šodien bez nokrišņiem un gaisa temperatūras vārstīsies ap 17–18 grādiem. Pareiz laiks 7:35 minūtes. Labrīt! Labrīt, ir 7:35 minūtes. Tu kaut ko cītīgi studē vēl kādu dienu šodien ir? Sēra Paula Makartnī dzimšanas diena. Domāju, kādu varbūt nodziedāt kādu Beatles dziesmas frāzi, bet domāju, aiziet. Frivolu dziedāšu. It's been a hard day's life, and I be working like a dog. Jā, tas varbūt Thank you, August, thank you. Darba dienām un darba stundām, kurās mēs esam iekšā, bet, protams, sveicieni Seram un viņa mūzikas cienītājiem, tie tiešām gods un slava, milzīga muzikālā bagāža, kur ir iekrāta. Bet rīt panorāma arī turpina ar saviem koferīšiem, ceļu pie